lēmumu projektu par Straumes kunga iecelšanu šajā amatā. Vai man var piešķirt papildus laika arī runai? Jā. Principā, labdien, brāļi, māsas. Es aicinu balsot par, bet tādā pašā laikā saku bet. Es pieļauju, ka kārtējo reizi manu runu izlaus kaut kādu sentenci un atkal žurnālisti nopublicēs. Mana runa ir vairāk domāta cilvēkiem, nevis kas domā emocionāli, bet tiem, kas matemātikā skolā bija labas atzīmes. Kāpēc par un kāpēc bet? Nav uz doto brīdi labāka speciālisti, kas varētu cīnīties ar korupciju Latvijā. Uz doto brīdi es uzskatu, ka viņš ir vispieredzējošākais un zinošākais. Dati, kas pa viņu ir iesniegti, mums liecina, ka viņš ir 100% lojāls NATO karaspēkam. Tātad uz doto brīdi mēs varam arī saprast to, ja NATO karaspēks atdod vienu no saviem labākajiem darbiniekiem, ka NATO arī uztraucies par korupcijas situāciju Latvijā. Labi. Jā, tālāk turpinājums, kāpēc bet? Faktiski Knaps visu iepriekšējo laiku nav cīnījies ar korupciju valstī. Kāpēc bet? Fakti liecina, ka korupcija organizē un piesedz bijušie VDK darbinieki, aģentu tīkls un tā sekotāji. Kāpēc bet? Daļa no šī VDK aģentu tīkla tiek piesegta no drošības policijas un SAB. Kāpēc bet? Ieliekot labu cilvēku sliktā sistēmā, sistēma sagrauž cilvēku. Kāpēc bet? Tāpēc, ka vispirms jāsakārto sistēmu. Politiskām partijām ir jābūt gana finansiāli neatkarīgām un pietiekami resursiem vēlēšanu kampaņā. Lai nav tā, ka politiskās partijas kā sargs tuksnesī pie akas padzerās no ūdeni. Partijām jābūt kārtīgai blašķai ūdens, lai viņš nedzertu šo ūdeni, kas ir akā. Nākamais, kāpēc? Jāsakārto sistēmu. Amatpersonām, kas organizē valsts iepirkumus, kas organizē darbu mūsu valstī, jābūt pietiekami labi motivētām, labi atalgotām sasniegt mērķus un viegli sodāmiem par pārkāpumiem. Nākamais, ko es jau arī teicu mūsu Straumes kungam. Knapu darbiniekiem jābūt pietiekamam motivētiem un atalgotu, lai šis atalgojums piesaistītu labākos speciālistus. Ko es arī teicu Straumes kungam, es personīgi baidītos cīnīties ar korupciju. Jābūt šīm garantijām, drošībām. Kāpēc? Drošība un arī pēc tam, ka viņi pamet. Kāpēc? Tāpēc, ka faktiski Knapu vadītājiem jācīnās ar uzņēmumu, kur pelna miljonus gadā, kuri spēja algot drošības dienestus. Arī es savā uzņēmumā algoju drošības dienestu. Un šie drošības dienesti daudzos gadījumos caurīja gan mūsu tiesības sargājušo sistēmu, gan arī drošības sistēmu. Daudzos gadījumos ar pašu Knapu caurvīju. Nākamais, kas uz doto brīdi, man tā liekas, Straumes kungam absolūti nav. Labi motivēta komanda. Cik es zinu, lai gūtu panākums, ir jāiegulda 7 gadu darbs. Es nebaidos, ka viņam nav tik daudz laika, lai izveidotu komandu. Un pēdējais, ko es gribēju teikt, kāpēc bet? Kad es biju tuvu korupcijai, tā faktiski Knapu vadītāji bija jācīnās ar tiem cilvēkiem, kuru viņu iecēla un atbalstīja šajā amatā. Uz doto brīdi šo Straumes kungu iecelšanu es uztveru vairāk kā pēdējo mēģinājumu cīņā ar korupciju. Bet mans uzskats neizdosies. Neizdosies, ja nemainīsim sistēmu un patiesi neatbalstīsim Straumes kungu. Paldies, vārds deputātam Kārlim Sežantam.